jautājumus. Labrīt, priekšsēdētāj, varam sākt? Jā, droši. Labrīt visiem, sākam kārtējo preses konferenci Daugavpils pilsētas domē. Nu, visiem jau skaidrs, ka no 7. aprīļa atcelt ārkārtas situācija valstī. Un vērš uzmanību uz to, ka līdz ar to 8. aprīlī Daugavpils pensionāri atkal var pilnā apmērā izmantot atlaidi sabiedriskā transportā braukt bez maksas. Vēl viens atgādinājums, ka ir mums arī atjaunots, aktualizēts baneris par pašvaldības darbu pēc ārkārtas situācijas atcelšanas. Tur izmaiņu nav daudz pagaidām. Tas attiecas tikai uz mūsu uzņēmumiem, kuri uzsākuši apmeklētāju pieņemšanu klātienē pēc iepriekšējā pieraksta. Tas attiecas arī uz kasēm. Tad mums pastāvīgi tiek aktualizēta informācija par vakcinācijas procesu, kas attiecas uz Daugavpili, tad uz doto brīdi vakcinācijas centri, bet tie lielie mums nestrādā, bet tad, kad atsāks darbu, tad Daugavpilī arī varēs saņemt tāpat kā Daugavpilijā ne tikai AstraZeneca vakcīnu, bet varēs izvēlēties arī citas vakcīnas. Un atgādinu, kā ar 12. aprīli Daugavpilī uzsākt arī pedagoģisko darbinieku vakcināciju. Un tad dzīve neapstājas līdz ar dažādām COVID aktivitātēm. 24. aprīlī būs lielā talka, neskatoties ne uz ko. Tu varēsi talkot individuāli, mājsaimniecības vai arī divatā ievērojot distanci. Tā kā žurnālisti arī tiek aicināti piedalīties, sakop mūsu pilsētu, atspoguļot šo procesu. Un atgādinu, ka šo te talks organizēšanu uzņemās komunālās saimniecības pārvalde. Tā kā visi jautājumi pie šīs iestādes. Un vēl no aktualitātēm Daugavpils pašvaldība joprojām turpina darbu pie vasaras nometņu un sporta nometņu organizēšanas. Informāciju arī varat saņemt gan mūsu mājaslapā, gan jaunatnes nodaļā un sporta pārvaldē. Uz doto brīdi tas ir viss. Ja ir kāda papildus informācija varbūt domas vadībai, ja nē, tad turpinām ar jautājumiem. Ja? Ar jautājumiem? Jā. Jā, lūdzu, tad žurnālisti Ivars Latgales laiks, lūdzu. Ieslēdz mikrofonu. Labrīt, labrīt. Dzird mani? Jā, ļoti labi. Jā, tad man tāds jautājums ir attiecībā uz vakcinācijas centru darbību. Tāds īpatnējs jautājums, vai kāds ir sareiķinājis, cik šajos centros izmaksā viena cilvēka nopotēšana? Jā, labrīt, cienījamie klasoši, cienījamie žurnālisti, prieks jūs redzēt, un bez šaubām joprojām aktuāls jautājums ir ar COVID-19, kas ir saistīts, un arī ar vakcināciju. Tiešām šie divi vakcinācijas centri ir izveidoti, un pašlaik ir neliels pārtraukums, jā, un tikko būs arī apkopoti dati par to, cik vakcinēsies gan pirmskolas izglītības iestāžu darbinieku, gan arī skolotāju, tad arī, acīm redzot, šie centri atkal atvērs, bet ja mēs runājam par finansējumu, tad pašlaik veselības ministrijai ir nosūtīta informācija par tām izmaksām, par tiem izdevumiem, kas ir bijis šī pašlaik pašvaldībai, jā, un ja mēs runājam par to, cik izmaksājas viens cilvēks, es pašlaik nevaru pateikt, tāpēc, ka es zinu, cik ir pašlaik pašvaldībai izdevumu bijuši, bet mēs nezinām, cik vakcinācijas šiem te pakalpojumu sniedzējiem ir bijuši izdevumi, bet nu uz doto brīdī Daugavpilī, ja vispār runājam ne par vakcinācijas centriem, tad kopā ir vakcinējušies. Cienījamie žurnālisti, jums informācija 3600 iedzīvotāji un viena ceturtdaļa no šī skaita ir ar abām vakcīnām jau, bet mūsu vakcinēšanās centros tie bija ap 400 cilvēkiem, kuri ir vakcinējušies, bet šo informāciju es jums varēšu iedot atsevišķi, varbūt līdz dienas beigām, tad mēs sazināsimies ar veselības ministriju un ar vakcinētājiem, lai saprastu, cik tā kopējā summa iznāk. Jā? Lūk. Tā kā pašlaik pateikt nevaru. Tad pie viena uzreiz par skolotā vakcinēšanos, viņiem tā vakcinācija būs obligāta, jeb arī pēc izvēles?
Nē, nu bez šābām pēc brīvas izvēles, jo katram cilvēkam ir tiesības izvēlēties, jo varbūt arī dažādas situācijas ir cilvēki, varbūt, kuriem veselības stāvokļu dēļ pašlaik nav ļauts vakcinēties, ir cilvēki, kuri ir izslimojuši un 3 mēnešu laikā varbūt viņiem arī ģimenes ārsts neiesaka vakcinēties. Jā. Līdz ar to, bet pirmskolas izglītības iestādēs un arī skolās pašlaik apzināšanas procesus notiek ļoti raiti, jo mums jau ar Dukšinska kunga arī ir bijuši jau 2 zūmi gan ar veselības ministriju kopā, gan ar visiem izglītības iestāžu darbiniekiem, tika tiešām veikts tāds ļoti nopietnas izskaidrošanas darbs, un izglītības pārvalde ir pārunājusi visu ar savu pakļautības iestāžu vadītājiem, un ir gan anketas izstrādātas, kurās arī pedagogi un darbinieki, kam ir saskare ar bērniem, viņi arī uzreiz norāda, vai viņi ir gatavi vakcinēties, ja ne šodien, tad katri, un ar kā, vai ir kādi vēl viņiem, nu, teiksim, kaut kādi papildi jautājumi. Es, nākamais jautājums. Lūdzu, Irīna Graņi. Dobro utro. Скажите, Ирина, мы не... Какова сейчас ситуация на новой котельной ТЭЦ-3? Алло, слышно меня? Да, сейчас слышно. Ага. Хотелось бы узнать по поводу новой котельной на ТЭЦ-3. Удалось ли оспорить решение ЦФЛА и вообще какова там ситуация? Tad jautājums par situāciju jaunajā katlumā, jā, tas trīs, vai ir izdevies apstrīdēt CFL lēmumu un kāda ir pašreizējā situācija? Birkmanu kungs uz atbildēt. Artis Birkmanis lūdzu. Birkmanu kungs lūdzu. Jā, labdien. Добрый день, уважаемые журналисты. Вас видите и слышите. Надеюсь, что вы меня тоже видите и слышите. По поводу котельной на данный момент серьезно работаем в многих направлениях, в том числе работаем с ЦФЛА по сохранению денег, работаем с Валсткассой по поводу займа, работаем со строителями по поводу вопроса остановки тоже работы на стройке, если не решаются первые 2 вопроса. В том числе работаем с Дарбу Графиксом, графиками работ со строителями, которые на данный момент наличии не находится на данный момент. Так что очень серьезно работаем в многих направлениях, учитывая то, что этот объект очень важный для города, очень важный для инфраструктуры тепла города, очень важный для того, чтобы этот проект мог стать таким примером зеленого производства тепла в нашем городе. Так что так коротко. Ja magu atveķīt no etat vaprosu. Iztūkos tūlīt pagaidu. Tātad pašreiz norit nopietnas darbs dažādos virziemos, tiek strādāts gan ar CFLA, lai saglabātu šo pieškirstos naudas līdzekļus, gan ar valsts kasī attiecībā uz aizņēmumu, gan arī par pašiem būvniekiem. Par to, ja pirmie 2 jautājumi netiks atrisināti un būs nepieciešams apturēt darbus, kā arī par darbu grafiku. Norit nopietnas darbs, strādājam dažādos virzienos, jo šis objekts ir ļoti būtisks gan pašai pilsētai, gan arī siltumapgādes infrastruktūras nodrošināšanai pilsētā, kā arī tas varētu kļūt par labu piemēru, labu zaļās siltumenerģijas ražošanas piemēru. Paldies, Birkmaņa kungs, jūs varat runāt latviski, ja jums tiks uzdots jautājums. Lena Čaika, lūdzu. Здравствуйте. У нас читатели спрашивают, планирует ли самоуправление оборудовать в Даугавпилсе новые площадки для выгула собак и предлагают одно из таких мест оборудовать в Центральном парке, потому что в центре самая ближайшая площадка на Эспланаде находится.
Tātad jautājums no lasītājiem, kur interesēs par to, vai pašvaldība plāno pilsētā ierīkot suņu pastaigu laukumus, un kā viena no piedāvātajām vietām ir centrālais parks, jo pilsētas centrā tuvākā vieta atrodas esplanāde. На данный момент было в свое время предложение рассмотрено по всем микрорайонам города оборудовать площадки для выгула собак. На тот момент были площадки во многих микрорайонах. Но, наверное, тогда, если есть предложение от горожан, то мы этот вопрос актуализируем, попросим коммунального управления, а также департамент строительства обобщить информацию, полученную за эти годы, а также возможность оборудования ну, именно этих площадок на территории Кирпичкомуна в каждом направлении города. Tā, savulaik tika izskatīts šās priekšlikums par suņu pastaigu laukumu ierīkošanu gan pilsētas centrā, gan arī dažādos pilsētas mikrorajonos. Un ja ir šāds piedāvājums, tad mēs šo jautājumu aktualizēsim un palūksim arī komunālās saimniecības pārvaldē un būvniecības departamentam apkopot šo informāciju un izskatīt iespēju par pastaigu laukumu ierīkošanu. Redzēju, tā, kas man... Sergejs, Latvijas Radio, lūdzu. Dobro utro. 7 апреля пенсионеры снова могут ездить бесплатно на общественном транспорте. Как бы вы охарактеризовали этот период, насколько люди волновались, что когда надо было ездить за оплату, хоть и вдвое меньше, что это возможно сохранится надолго? То есть ощутили ли, ощутилось ли какое-то давление на самоуправление, что пенсионеры были так очень, ну, с сомнением, что это скоро прекратится? Tātad kopš 7. aprīļa pensionāri var no jauna izmantot bezmaksas sabiedrisko transportu. Un kā es raksturotu šo iepriekšējo periodu, vai bija kāds uztraukums no šiem pensionāriem par to, ka ir ieviesta šie daļējā maksa neziņa par to, vai situācija saglabāsies uz cik ilgu laiku, un vai pašvaldība izjūta kādu spiedienu? Lāču plēču, kungs atbildēs, ja? Nu, как всегда в таких случаях, есть те, кто поддерживает такое решение, есть те, кто его критикует. Kā vienmēr šādos gadījumos ir gan tie, kas atbalsta lēmumu, gan arī tie, kas to kritizē. Сроки были определены ну, максимально четко по тому времени, до конца чрезвычайной ситуации. Поэтому сегодня, когда ситуация чрезвычайно кончилась, ограничение это снято. Termiņi bija noteikti visai precīzi līdz ārkārtējās situācijas beigām, un šodien, kad ārkārtas situācija ir atcelta, tad arī šie ierobežojumi tika atcelti. Если учитывать, что сегодня в Даугавпилсе уровень заболевания, ну, так называемый кумулятивный за 14 дней на 100 тысяч населения не выше, чем в среднем по республике, то есть на сегодня как раз такой же, как в средней республике, да, то я думаю, что можем попробовать и разрешить нашим сеньорам пользоваться общественным транспортом без ограничений. Если будут изменения в ситуации по заболеваемости, конечно, будем реагировать. Tad ņemot vērā to, ka kumulatīvais saslimstības līmenis 14 dienās uz 100 tūkstoši iedzīvotāju ir tāds, kā vidēji republikā, tad mēs nolēmām atļaut pensionāriem izmantot sabiedrisko transportu bez ievobežojumiem, taču, ja situācija mainīsies vai pasliktināsim, tad mēs arī uz to reaģēsim. Lūdzu, nākamais jautājums. Jā, Miljons Ergenijs. Jā. Добрый день. Я бы хотел уточнить по котельной на Щепе. Насколько известно, там было одним из условий расторгнуть договор со строителями. Я так понимаю, этого не сделано, не удалось сделать. Precizējums par Škeldas katlumā, bija paredzēt lauts līgumā būvniekiem, un kā saprotu, to nevis devies darīt. Birkmaņa kungs. Jā, es tagad kaut kāds bija īsavienojums. Bija uzdots jautājums. Uzdot kārtojot Matrieska stundi. Bija precizējums par šo Škeldu katlu mājas, vai bija plānots laust līgumu ar šiem būvniekiem, un kā žurnālisti saka, kā viņš saprot, tad tas netika izdarīts. Kā jau es minēju, jau iepriekš, atbildot uz iepriekšējo jautājumu, mēs šobrīd strādājam daudz virzienos. Sākot ar
CFLA finansējumu saglabāšanu ar valsts kasas kredītā turpināšanu. Darbs ar būvniekiem norisinās gan iknedēļas sapulcēs, gan ikdienās, gan arī sarunās par to, kāds scenārijs būtu, ja darbi tiktu apturēti. Šodien tiek gaidīta vienošanās no celtniekiem par to, kā darbu tiktu apturēti. Ja, tā kā tāda ir situācija šodien dien. Paldies, nākamais jautājums. Ivars, Latgales laiks. Jā, man tāds jautājums. Vai sakarā ar kumulatīvo rādītāju samazināšanos netiek plānots apsvērt iespēju atjaunot jauniešiem izglītošanos sākumskolā? Klātienē. Tur ir noteikti ļoti konkrēti skaitļi, kā tad jābūt kumulatīvajiem rādītājiem, lai to varētu darīt. Nu, bet Dušinskas kungs var precīzāk. Jā, tieši. Mēs tuvojamies Latvijas vidējiem kumulatīvam rādītājiem, jā, kas sastāda dotajā brīdī ap 350 saslimušo 100 tūkstošiem. Bet, lai uzsāktu mācību procesu klātienē sākumskolā, šis rādītājs ir jābūt 200. Jā, tāpēc mēs prognozējam, ka šajā mācību gadā tas netiks sasniegts. Līdz ar to mūsu sākumskola turpinās mācīties tādā režīmā, kā joprojām mācās attālināt. Jā, bet mums ir iespēja 12. Klases tomēr, jā, izmantot šo iespēju uzsākt mācību procesu vismaz tajos priekšstādos, kur ir eksāmi divas reizes nedēļā. Jā, un pirmškolas iestādes un speciālās skolas turpina klātienē darboties. Nākamais jautājums lūdzu, Natālija Miljons. Два вопроса от наших читателей, наиболее волнующие. Сейчас уже весна, многие выбирают кладбище. Пенсионерам разрешено получать только разовый пропуск. Вот они очень переживают, потому что кладбища сейчас разрослись, надо ехать на машине, чтобы что-то убрать за один раз, у них не получается. Нельзя ли сделать хотя бы на несколько раз или хотя бы годовой для пенсионеров? Вот так люди просят, такой вопрос. И второй параллельно сразу задам. Мэр Резекне сумел обратиться в правительство с тем, чтобы разрешили поставить какую-то часть вакцин именно для города, потому что подавляющее большинство там хотят прививаться спутником. В Даугавпилсе тоже больше 80% предпочитают эту вакцину. Может ли какой-то положительный результат дать обращение в правительство? Имеет ли смысл это делать? И не собирается ли наша дума обратиться с такой просьбой? Tātad divi jautājumi no lasītājiem. Pirmgais par to, ka ir iestājies pavasaris un daudzi no iedzīvotājiem dodas sakopt kapsētas. Un īpaši pensionārus uztrauc tas, ka tie piešķirta tikai vienreizēja atļauja iebraukšanai un par vienu reizi viņi nepaspēja izdarīt visus darbus un vai nevarētu šo atļauju padarīt uz vairākām reizēm vai uz gadu izsniegt. Un otrs jautājums ir par to, ka Rēzeknes mērs ir vērsies pie valdības par to, lai piegādātu pilsētai atsevišķas vakcīnas, jo daudzi no iedzīvotājiem vēlas vakcinēties ar Sputniku vakcīnu, arī Daugavpilī tiegan 80%, un vai ir kāda jēga vai rezultāti vērsties pie valdības ar šādu jautājumu, un vai Daugavpils pašvaldība grasās to darīt? Kas par kapiem atbildēs? Наверное, отвечу по поводу вопроса о разрешении. Я не думаю, что какая-то есть проблема, если человек скажет, что необходимо на три дня разрешение для уборки кладбища, выписать разрешение от всех лаби, картошина, да. Здесь я вообще никаких проблем не вижу. И поэтому, если есть проблема, то она решается в рабочем порядке и со стороны управления кладбищами, со стороны руководителя лаби, картошина, препятствий в этом не вижу. Поэтому, если есть пожелание у пенсионеров и возможность посетить там 3-4 дня подряд и убрать кладбище, то также можно это указать в заявлении или в просьбе руководства лаби картошина, и оно будет удовлетворено. Tātad atbildot par kapsētu jautājumu, nedomāju, ka ir kāda problēma, ja cilvēks vēlas šo atļauju uz 3 vai 4 dienām var vērsties uzņēmumā labiekārtošanu un norādīt šo vēlmi, un darba kārtībā šīs jautājums tiks atrisināts, tāpēc tam neredzu nekādu šķēršļus. Tāpēc, ja cilvēkam ir vēlme dabūt šo atļauju 3-4 dienām, var norādīt to iesniegumā vai arī lūgumā vadībai, un tas tiks atrisināts.
Янковская скунза про вакцину. Да. И по второму вопросу по поводу вакцин, по поводу спутника. Уважаемые коллеги, мы все понимаем, что мы живем в Евросоюзе, да, и мы и можем использовать те вакцины, которые разрешены Евросоюзом. На данный момент мы действительно знаем ситуацию и знаем мнение наших горожан. Да. И именно исходя из этого мы ежедневно связываемся с Министерством здравоохранения и также с бюро по вакцинации. И именно поэтому мы и обратились в Министерство здравоохранения с просьбой, чтобы в Даугавпилс поступали и другие вакцины, учитывая, что AstraZeneca все-таки на данный момент, то есть несет за собой какой-то негатив. И благодаря вот этому нашему как бы диалогу и в Даугавпилс сейчас педагогикам будет доступна и Pfizer вакцина, и Moderna. То есть это будет на выбор. А потом сейчас перевод, а потом продолжим. Да. Tātad runājot par Sputniku vakcīnu, kolēģi, mēs visi apzināmies, ka mēs dzīvojam Eiropas Savienībā un mēs varam izmantot tās vakcīnas, kas ir atļautas Eiropas Savienībā. Mēs arī labi pārzinām situāciju pilsētā un arī mūsu pilsētas iedzīvotāju viedokli, tāpēc katru dienu sazināmies un sadarbojamies gan ar veselības ministriju, gan arī ar vakcinācijas biroju. Vērsāmies arī veselības ministrijā ar lūgumu pie citas vakcīnas pilsētai, jo AstraZeneca ir visai negatīvs šis iespaids par viņu. Un šobrīd arī, kad tiks vakcināti pedagogi, pateicoties šim dialogam, ir arī, būs arī pieejamas Pfizer un Moderna vakcīnas. Да, и продолжая, я должна сказать тоже на прошлой неделе, когда мы обсуждали вопрос о вакцинации наших педагогов, когда было разрешено, что с учащимся 12 классов будет также возможность два раза в неделю учителям работать уже и не заочно, мы также сразу обратили на это внимание Министерство здравоохранения и Министерство образования, и также было принято решение, что и учителям, которые работают с учащимися 12 классов, тоже можно будет вакцинировать уже сейчас, потому что об этом не было подумано. Да? То есть поэтому это идет ежедневный процесс, и все вопросы решаются очень оперативно, должна сказать, и со стороны министерств. Tātad pagājušajā nedēļā, kad tika pārunāts jautājums par pedagogu vakcināciju, mēs zinām, ka tagad skolotājiem divreiz nedēļā viņi tie, kas ar 12. Klašu skolēniem un sniedz konsultācijas, tāpēc arī vērsām uz to uzmanību veselības ministrijas un izglītības ministrijas, un tika pieņemts lēmums, ka ja tiks vakcinēti jau tagad tie skolotāji, kas strādā tieši ar šim 12. Klases skolēniem. Un tāpēc visi jautājumi, pateicoties šai ikdienas sadarbībai, tiek risināti visai operatīvi arī ar ministriju līmeni. Да, и возвращаясь к спутнику, как только будет доступность, и мы сможем заказать эту вакцину, конечно, она тоже будет в Даугавпилсе, и у жителей будет такая возможность. А если мы говорим о необходимости писать какое-то письмо, как я уже вам говорила, мы ежедневно эти вопросы обсуждаем и также актуализируем мнение наших горожан. Ну, должна сказать, я на 100% не уверена, что спутник именно был бы той вакциной, и люди тогда обязательно активизируются и пойдут вакцинироваться, так как и по спутнику мы сейчас получаем также все-таки и отрицательные отзывы. Но тем не менее, то есть наше Министерство здравоохранения знает мнение наших горожан и желание наших горожан, и как только будет эта вакцина, конечно, она будет предложена и нашим горожанам. Tātad runājot par Sputniku vakcīnu, tikšīt šī vakcīna būs pieejama, un mēs to pasūtīsim, un cilvēkiem būs iespēja mūsu pilsētas iedzīvotājiem izmantot šo vakcīnu. Taču runājot par to, ka rakstīt kādu vēstuli ministrijai, tam nav liels iegas, jo saziņā ar ministriju notiek katru dienu, un mēs pārunājam šos jautājumus. Taču arī 100% neesmu pārliecināta, ka tas, ka pilsētas iedzīvotājiem būs pieejama tieši Sputniku vakcīna, kā aktivizēs vai ietekmēs šo vakcinācijas procesu norisi, jo arī par Sputniku mēs pēdējā laikā saņemam arī negatīvas atsauksmes. Taču veselības ministrija zina pilsētas iedzīvotāju vēlmes un prioritātes, un tāpēc tiklīdz būs šī iespēja, tā arī šī vakcīna tiks būs arī pieejama. Lūdzu, nākamais jautājums. Andrejs Gorod, lūdzu.
Доброе утро. Вопрос такой. Как известно, должен начаться с... Андрей, повторите. У вас очень плохой интернет. Андрей, вас не слышно. У вас выключен звук. Так. У вас плохой интернет сигнал. А, так, повторю сейчас вроде наладилось. А, по заброшке на инженеру, как известно, весной ее должны были начать сносить. Есть ли уже какие-то данные или продвижения в этом вопросе? Да, снесется ли со второй попытки это здание, вот это, которое на инженеру заброшено? И под вопрос, какие еще деградированные и заброшенные здания в планах снести у самоуправления в этом году? Спасибо. Tātad jautājums par pamestu inženieru ielā, vai bija plānots tos nojaukšanu uzsākt pavasarī, vai tā tiks nojaukta, un vai kādi ir pašvaldības plāni attiecībā uz titānu degradētām vai pamestām ēkām, vai ir plānots kādas no tām nojaukt? Na danny moment, što касается здания по адресу инженера 3, то собственник данного здания уже разрабатывает документацию на снос этого здания. Но, к сожалению, согласование в градостроительном департаменте затруднилось из-за того, что есть отметка в земельной книге, которая сейчас в скором времени будет убрана решением суда и позволит собственникам собственникам здания закончить техническую документацию и начать процесс сноса данного здания. Хорошо. Tātad runāt par Rēku inženieru ielā 3. Pašlaik īpašnieks izstrādā dokumentāciju Rēkas nojaukšanai, taču ir radusies aizķeršanās ar saskaņošanu pilsētu būvniecības departamentā, jo zemesgrāmatā ir atzīme, kas pamāk atceltāt ies lēmumu, un kas arī ļaus tālāk turpināt īpašniekam dokumentācijas izstrādāšanu Rēkas nojaukšanu. Что касается сноса зданий, то, как уже в начале года говорилось, и уже есть заключенный договор на разработку технической документации на снос здания по адресу 18 номера 43. Ну, как я только минец года сакума, и в нос лет слигум с документацией изстрады, экос нойокша на 18 номера ела 43. Что касается бывшего мебельного комбината по адресу по улице Сигулдес, то там вопрос рассматривался на комитете по имуществу, и собственник данного здания предложил бесплатно перенять данное здание. В свою очередь депутаты имущественного комитета единогласно приняли решение, что самоуправление будет готово перенять данное здание в случае, если собственник разработает техническую документацию на основе данного здания, а также оплатит налог вперед на год. И, к слову говоря, на данный момент собственник данного здания уже после наших диалогов погасил все задолженности по налогу на недвижимость, и сейчас самоуправление параллельно работает в направлении, чтобы снести это здание в рамках европейских проектов при строительстве новых индустриальных зон и производственных зданий. И все дело в том, что в данном случае у самоуправления будет возможность в рамках проекта взять кредит на снос этого здания и построить новое индустриальное здание, как, по примеру, Менделеева 5, где сейчас мы объявили новую закупку на строительство индустриального здания по адресу Успалю 4К. Runājot par mebeļu kombinātu ēkas Siguldas ielā, jautājums tika skatīts īpašuma komitejā, un īpašnieks piedāvāja pārņemt pašvaldībai šo ēku bez maksas, un deputāti pieņēma lēmumu, ka pašvaldība būs gatava to darīt, ja īpašnieks izstrādās tehnisko dokumentāciju ēkas nojaukšanai, kā arī gadu uz priekšu nomaksās nodokli, un pēc šī dialoga īpašnieks ir sēdzis parāds saistības attiecībā uz nekustamā īpašuma nodokli, un pašvaldība arī strādā pie tā, lai nojauktu šādas ēkas ēs projektu ietvaros, kas paredz līdzekļus industriālā zonu attīstībā un rūpniecisko ēku būvniecībai. Šādā gadījumā pašvaldībai būs iespēja ņemt kredītu un uzbūvēt jaunu rūpniecības ēku, tāpat kā, piemēram, pašlaik tiek darīts Spaļu ielā 4K.
И дополнительный пункт еще был в условии, это консервация первого этажа, чтобы предотвратить вход в данное здание. Un vēl viens papildus nosacījums bija pirmā stāva konservācija, lai liektu pieeju šajā ēkā. Tu nākamais jautājums, Jelena Čaika. Мне вопрос к Яне Судукшинскому. Когда на заседании Думы принималось решение о том, чтобы взять кредит на разработку проекта зала Оскара Строка, вы сказали, что в этом году также выделены средства на городскую Стропскую эстраду. Что там планируется делать в этом году? Да, спасибо за вопрос. Dukšinska kungs, iztulkosim jautājumu. Tad, kad domes sēdē tika skatīts jautājums un pieņems lēmums par kredītu Oskara Stroka koncertzāles projekta izstrādē, jūs arī teicāt, ka šogad ir piešķirti līdzekļi arī Stropa izstrādes attīstībai un kas ir plānots? Так как Стропская эстрада находится на балансе и обслуживание, ну, можно сказать, Вены и Баснамс, да, или бывшие центры латышской культуры, поэтому у них в бюджете заложена небольшая сумма на некоторые работы, которые связаны с благоустройством этой территории. Да. Это небольшой проект, и мы начали говорить о актуализации старого проекта, который был разработан, так как, ну, в процессе и в разработке может появиться новый проект благоустройства и приведения порядок этого, ну, огромного довольно комплекса, да, для того, чтобы проводить там свободное время, концерты и так далее. Да, но это следующий вопрос. В данный момент присматривается за порядком, исправляются, например, там какие-то работы ведутся, там, когда скамейки поломаны, покрасили ступеньки, например, привели порядок территории и разрабатываются небольшие такие скичные варианты по благоустройству. Да? Но, в принципе, эта территория требует более такого чатного, ну, большего проекта развития. Tātad, zināms, to par estrādi atrādas vienības namamai bijusi Latviešu kultūras centra bilancē, un šis projekts bija par nelielu summu, kas ir vērsta uz teritorijas labiekārtošanu, taču mēs arī apstiedām par to, ka varbūt būtu iespēja aktualizēt arī veco projektu, lai savestu kārtībā visu šo lielo kompleksu, lai to varētu iedzīvotāji pavadīt brīvo laiku. Pašlaik objekts tiek uzturēts kārtībā, tiek veikti nelieli darbi, kā laboti soliņi, nokrāsotas kāpnes, kā arī nelieli labiekārtošanas darbi, taču šim objektam noteikti būtu nepieciešams lielāks projekts, kas ietvertu citus darbus. Paldies, lūdzu. Miljons, Jevgenijs. Меня вопрос по Латгальской экономической свободной зоне. Господин Лач присутствует, скорее всего. Поступают ли новые заявки от предпринимателей, компаний, которые желают работать на территории этой экономической зоны? Atjautājums par Latgales ekonomisku zonu, vai tiek saņemti jauni priekšlikumi, pieteikumi no uzņēmumiem, kas vēlas darboties šajā zonā? Ну, буквально за последние две недели поступили три заявки. Две – это наши текущие фирмы, которые развивают свое производство. Tātad pēdējo divu nedēļu laikā tika saņemti trīs pieteikumi, un divi no tiem ir attīstīt savu ražošanu. Особенно радует третья заявка, то есть первые две уже мы утверждаем, и там начинается работа. Но особенно радует третья заявка фирма Landorcel, которая работает в сфере IT-технологий, подала заявку на проект 30 миллионов евро, в результате которого создаются 20 новых рабочих мест, и больше миллиона евро – это сумма, которая выплачивается на зарплату этим работникам. Но в среднем там предполагается зарплата порядка 2000 евро в месяц. Un īpaši priecē trešais pieteikums, kas ir saņemts no uzņēmuma, kas darbojas IT tehnoloģiju jomā. Tas ir 3 miljonu eiro apmērā un paredzēts arī izveidot 20 jaunas darba vietas. Un 1 miljonus no šī projekta ir paredzēts tieši algām, un algas ir plānotas apmēram 2000 eiro mēnesī. Это еще раз показывает, что изменение закона СЭС, когда инвестиции учитываются и зарплата выплачиваемая на вновь, созданных рабочих местах были приняты очень своевременно. Parāda to, ka šīs ieguldītās investīcijas arī atspoguļojas jaunu darba vietu algu līmenī.
Lūdzu, nākamais jautājums, kam bija Irīna Grani. На данный момент уже известно, как в городе будут отмечать майские праздники? Какие-нибудь мероприятия, может быть, запланированы? Vai pilsētā pašlaik jau ir zināms, kā tiks svinēti maija svētki un vai jau ir ieplānoti kādi pasākumi? Да, я, наверное, постараюсь ответить тогда, да, если касается 4 мая, да, это государственный праздник, то в городе Даугавпилс будет проходить довольно большое мероприятие, оно будет республиканского значения, это военный парад, да, то, что когда-то, ну, планировалось организовать в прошлом году, но неуспешно из-за пандемии, в этом году не в полном объеме, но все равно мероприятие планируется, сейчас канцелярия и Министерство обороны, и Земесардзе, и наши службы совместно разрабатывают программу, как это будет. Это будет, во-первых, военные машины по некоторым улицам и по центру города пройдут, да, будет, а военные самолеты еще будут пролетать над городом, какое-то будет приветствие там и так далее, да, небольшой, возможно, концерт на площади Венебас будет, оркестра национальных вооруженных сил, ну, используя все возможности безопасности, ну, и, ну, конечно, будет присутствовать на этих мероприятиях и министр обороны, некоторые военные чиновники, да, будет ли президент, сейчас под вопросом, да, но план составляется, да, мы готовимся к этому мероприятию, в каком режиме будет, и конечно, будет еще латвийское телевидение, которое будет снимать это мероприятие в городе Даугавпилс. Да. Ну и также, в принципе, баннеры появятся в городе баннеры, да, будет организована подсветка некоторых зданий тоже. Tātad runājot par 4. maiju, kas ir valsts svētki, ir paredzēts liels pasākums, kas ir republikas mēroga, tā ir militārā parāde, kas bija plānota vēl pagājušā gadā, bet epidēmijas dēļ nenotika, tad šogad tā notiks, varbūt nepilnā apmērā un citādā formātā. Pašlaik ar aizsardzības ministru zemesardzi un arī mūsu dienestiem pārunā jautājumus un gatavošam pasākumu par to, kā tas notiks. Būs militārās tehnikas parāde pilsētas ielās, arī militārās lidmašīnas nolidos virs pilsētas, kā arī neliels koncerts vienības laukumā, ko sniegs Nacionālo bruņoto spēku orķestris. Protams, visi pasākumi notiks ievērot drošības noteikumus un ieradīsies arī aizsardzības ministrs. Pagaidām vēl ir jautājums zīmes, vai pilsētu apmeklēs valsts prezidents. Taču būs arī Latvijas televīzija, kas filmēs šo pasākumu un arī tiks izveidoti baneri, kā arī apgaismotas dažas no pilsētas ēkām. Вопрос еще один от читателей газеты. Будут ли в этом году установлены контейнеры для зеленой массы? Я там слышала, а еще как-то их усадить и залез массу с контейнера. Да, будут. Информацию можно уточнить в коммунальном управлении, а также эта информация будет доступна публично. О графиках и местах установки данных контейнеров. Tātad jā, tiks izveidoti zaļās masas konteineri, sīkāku informāciju var precizēt komunālās saimniecības pārvaldē un publiski tiks arī publicēta informācija gan par grafiku, gan par šo konteineru atrašanās vietām. Līga Korsaka varbūt atsapinēties, kas sapulcēs ar komunālās saimniecības pārvaldē, aktualizē šo informāciju un tad sagatavojot. Labi. Lūdzu, nākamais jautājums. Tā, Ivar. Jā, man jautājums ir par stadionu vieglatlētes ūdas, ka šobrīd pilsētā faktiski nav tāda normāla stadiona, kur trenēties. Vai ir kādas idejas, kā šo jautājumu risināt? Jā, tiešām problēma ir sasāpējusi, jā, un pagaidām treniņi notiek esošajos skolu stadionos, kur ir, nu, iespējams arī riņķa skriešanas disciplīnas izmantot, bet bieži vien treniņi notiek blakus esošo stadionos, kas nav Daugavpils teritorijā. Tā ka budžetā, principā, šogad ir, tātad nav tādas summas īpaši paredzētas, jā, šiem mērķiem, bet mēs domājam vienkārši turpināt projektu Vidzemes ielā, kurš paredz gan vieglētikas stadiona izveidi, gan vieglētikas manu. Izveidi, ja? Tā ka, principā, turpināsim strādāt pie projektu dokumentācijas, lai tas būtu, lai Daugavpilī būtu moderns vieglatlētikas stadions, ja? Jo šī problēma ir aktualizēta, ja? Un nākušajos gados viņu ir jārisina noteikti. Un tad nākamai,
Nākamais jautājums, laikam, Līvējiem Gabskai, kā tur palika mums ar tā sporta medicīnas centra atklāšanu? Jā, sporta medicīnas centrs ir izveidota kopīga aģentūra Daugavpils pilsētas dome un Daugavpils universitāte ir šīs jaunās aģentūras dibinātāji. Sporta medicīnas centrs pašlaik atrodas parādes ielā 1 un arī vēlos jūs informēt, ka jau 22. aprīlī mums būs lielā tikšanās tikai attālināti Zoomā, diemžēl, ar veselības ministrijas pārstāvjiem un ar bērnu klīniskās slimnīcas vadību, lai vēlreiz izvērtētu šī sporta medicīnas centra gatavību. Tātad sniegt veselu spektru pakalpojumu Latgales regiona iedzīvotājiem, un tad tiks noslēgts trīspusējais līgums starp veselības ministriju, bērnu klīnisko slimnīcu un mūsu sporta medicīnas centru par mūsu jauno sportistu medicīnisko apskati un par dažādu pakalpojumu spektra paplašināšanu. Un šie pakalpojumi būs saistīti bez šaubām ar sportistu veselības arī nostiprināšanu, tiks veikts arī sportistu veselības monitorings, tiks piedāvāti arī vēl papildus rehabilitācijas pasākumi, tāpat arī strādās ārsts kardiologs, tāpat arī šajā centrā arī būs masāžas speciālists un pašlaik tiek gatavots centrādis, kuru mēs apsiprināsim pilsētas domē arī par papildus maksas pakalpojumiem. Un kā es teicu, tikko būs noslēgts arī līgums ar veselības ministriju, tad mēs arī par tiem pakalpojumiem, kas tiks saistīti ar bērnu līdz 18 gadiem medicīnisko apskati, mēs saņemsim finansējumu no valsts. Un tuvākā laikā, cienījamie žurnālisti, mēs jūs arī uzaicināsim uz šo centru. Sakarā ar ārkārtas situāciju mēs to nebijām tiesiski darīt, bet tagad vai individuāli piesakoties, vai vēlāk arī dosim jums ziņu, kādā veidā ievērot visus drošības pasākumus, arī jūs iepazīstināt ar šo centru. Paldies. Ja ir kāds pēdējais jautājums, ja nē, tad jā, Irīna, lūdzu, Graņi. Известно ли, какие все же арт-объекты украсят площадь Венебас? Tad vai jūs zināms, kādi objekti rotās vienības laukumu? Nu, может быть, да, я начну, потом, я думаю, господин мэр, и мои коллеги продолжат, как раз вчера мы еще раз актуализировали этот вопрос. Дело в том, что у наших художников, у Бувалда есть несколько предложений по поводу Венебас Лаукум. Эти предложения были высказаны вместе с предложениями по озеленению города. Как вы знаете, что эта рабочая группа еще продолжает свою деятельность. Но, тем не менее, мы вчера пришли к такому единому мнению, что хотим, чтобы эта площадь была бы оформлена очень интересно, но учитывая, что площадь нужно использовать и для городских мероприятий, соответственно, все, что на этой площади будет находиться, оно должно быть легко перемещаемо, но, тем не менее, это должно быть очень красиво и интересно. И вот как раз сегодня с нашими художниками мы опять будем говорить о том, что необходимы идеи, и, может, вы, уважаемые журналисты, также можете обратиться к нашим горожанам. Это вот была наша вчерашняя идея, что, может, у горожан есть какие-то предложения и какие-то подсказки для нас, для того, чтобы вот эта центральная площадь выглядела очень интересно, хорошо, и чтобы там было уютно и комфортно нашим горожанам. Tātad jā, ka šis jautājums tikai vēlreiz aktualizēts, un mēs to pārunājam gan ar māksliniekiem, gan ar būvvaldību, viņiem ir vairāki priekšlikumi, līdz arī pārējiem priekšlikumiem par visas pilsētas apzaļumošanu. Darba grupa turpina darbu pie šī jautājuma, un mēs nonācām pie vienota viedokļa, ka laukumam jābūt interesanti noformētam, taču tā kā tas tiek izmantots arī dažādiem pilsētas pasākumiem, tad arī šim noformējumam jābūt viegli pārvietojumam, taču jāskatās skaisti un interesanti. Un arī šodien tiksimies ar māksliniekiem un pārunāsim šo jautājumu, un kā jau
mākslinieki ir minēja, ka ir vajadzīgas arī jaunas idejas par to, kā to labāk paveikt, tāpēc varbūt arī pilsētas iedzīvotājiem ir kādas savas idejas par šo noformējumu, lai tas būtu skaists, interesants un arī, lai pilsētas iedzīvotāji justos tur ērti. Дополнить, мы еще также обсудили, что в связи с тем, что площадь в летнее время года находится под палящим солнцем, то также установка этих деревьев или таких элементов должно создавать уют и тень, поэтому это тоже нужно продумать и художникам предложить какую-то идею. Слово говоря, есть идея, в ближайшие выходные те установленные яйца, которые сейчас находятся на площади, разукрасить, пригласить популярных людей в нашем городе и потом эти яйца развести по городским микрорайонам. Но вся детальная информация в ближайшее время будет доступна на сайте самоуправления. Tātad arī mēs pārunājam to, ka ņemot vērā to, ka laukumā vasarā ir ļoti spēcīga saule, tāpēc uzstādot šo gan vai kokus vai kādus citus elementus uz laukumā ir nepieciešams nodrošināt ēnu, lai dzīvotāji justos komfortablāk, un arī ir jāpārdomā šis jautājums. Un arī radās ideja par to, ka lieldienu noformējums, kas ir olas, kas pašlaik ir uzstādītas uz laukumā, tās izkrāsot, uzaicināt populārus pilsētas cilvēkus un vēlāk tad šīs olas nogādāt uz dažādiem pilsētas mikrorajoniem. Cikāka informācija būs pieejama pašvaldības mājaslapā. Vēl kādam ir kas piebilstams? Par cik domes vadītāji? Astrātavā, gaspažā Astrātavā, Уточнить про госпожа Янковская сказала, что Горожане могут подавать свои предложения. Куда подавать? Как это? Ну, я считаю, что, как всегда, думская домашняя страница и наша электронная почта и телефон, но мы это выложим также на нашей домашней страничке, информацию, куда можно обращаться с идеями. Но это, как правило, всегда писать на нашу электронную почту и посылать, и также и звонить. Но мы еще отдельно на это дадим дополнительную информацию, да, как можно эти интересные идеи нам подать и рассказать о них. И, возможно, будут какие-то индивидуальные встречи, хотя в отдалении, если у людей есть какие-то действительно прекрасные идеи. Этот Вена IP, я могу дома с Майслапа, ган электронная паста адреса на и телефон, с чем мы публикуем информацию по то, кур едзи вот им верст, если он не сутит с вас идея, с кене пасту, ган арī варбут звонот, он варбут я бус хада си, паш интересен тас идея, с варает арī рикот индивидуалы стикшенас. Paldies, domas vadībai nākamā tikšanās, tāpēc preses konferences lēgta. Paldies visiem! Paldies, jauku dienu visiem! Paldies visiem!